Pirms 29 gadiem, atnākot šo trasi, sākot trenēties, ir pavadīta ļoti brīnišķīga karjera. Jā, ļoti pasakaina un vēl tagad spilgt atceros to pašas pirmās dienas, to satraukumu, tās bailes, kā bija, kā būs, ko mēs darīsim, kā mēs brauksim pa trasi. Un raugoties tagad uz to apakaļ, visu, protams, ir liels prieks, kad nenobijāmies un turpinājām darīt un cīnīties. Un ielicām šajā vilcienā, ko sauc pa sportu un kamaniņu sportu. Un es domāju, ka tikai atskatoties visu šo laiku, ir tikai tās pozitīvākās emocijas un labākās atmiņas. Un katram sportistam pienāk laikam tas laiks un arī ir pienācis mums, kad jāizšķirās par par un pret. Un ko darīt? Jā, un šajā pavasarī pēc olimpiskajām spēlēm ilgi vēl lauzījām galvas, bija doma ar jauniem mērķiem, jauniem plāniem. Bet nomierinot galvas, nomierinot prātu, esam pieņēmuši lēmumu beigt savas aktīvās sporta gaitas un atvērt jaunas durvis un jaunas izaicinājumus. Brālis ir ņēmis jaunu izaicinājumu jau tieši saistīts ar kamaniņu sportu. Jā, es esmu izvirzīts par tehnisko direktoru kamaniņu sportā un es būšu ļoti iesaistīts kamaniņu sportā tieši atbildīgs par to, lai uzraudzītu, lai tehnika visiem būtu noteikumi robežās un lai visiem tie noteikumi būtu vienādi. Un tā kā tas ir ļoti, ļoti liels izaicinājums man un es ceru, ka es ar saviem pienākumiem tikšu galā ļoti labi un tas kamaniņu sporta sirdī paliks ļoti tuvu man. Un kā jau brālis teica, tās atmiņas, jā, raisās pa galvu tagad sēžot un domājot par visu to mūsu karjeru. Un tās ir tikai tās pašas labākās un es vēlos pateikt brālim lielu, lielu paldies. Jā, tev, brāli, arī gribu pateikt lielu paldies. Paldies, ka tu biji ar mani šajā ceļojumā. Jā, un liels prieks, ka tev es varēju pavadīt kopā ar tevi un sasniegt visus rezultātus tieši kopā kā ģimene. Bet es domāju, ka mēs vēl kādu braucienu nobrauksim un laiks rādīs. Un gan jau atradīsim veidu, kā uzreiz nenogriezt ar nāzi arī to braukšanu. Un kaut jā, kādu... tās sajūtas noteikti gribēsies atjaunot un noteikti tās sezonas beigās centīsimies atkal uzvilkt sacensību kostīmu un piedalīties varbūt tās kādās vietējā mēroga sacensībās. Tiešām vēlamies pateikt vislielāko paldies ik katram, kas ir palīdzējis mums mūsu karjeras laikā. Un liels paldies jums par to, ko jūs esat darījuši. Tā kā tiekamies jaunajos piedzīvojumos, mēs nekur nepazūdam. Paldies!